Tak Viš PT kak njemu? Client, mes pirmo kao UBS-T Uznakom kao įsprausim. Okay. Tai uz otro. O, mes par šitiem cīnījāmies. Tajā dienā. Jā, bet šis kaut kāds kitaiskais sastāvs. Viņam tas 700 nieks arī bija, es atceros. Ah, jā, Jā, tas tas. pats. 1251 LO. Darām tā. Mēs abi kalnā. Jūs abi kalnā, jā. Chiefs 1T, oj, bilet 1T, 1T, 277 teis uz kalnu, brauc kopā ar visiem mediem, jā. Viens Oj, šīs uz mēs šejienu, jau. viens logā ielien, jā. Es arī uz kalnu, atlikušie uz kalnu braucam. Braucam uz kalnu. Tā tipa super. Ačiū, huligāni. Tur ir visi. Man pēc brauc Mēs kalnu. ceram atšaut, ja? Ok, labi, griežamies atpakaļ. Bībērs, sir. Griežamies atpakaļ, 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 atpakaļ. Atpakaļ uz šeito vietu vairāk braukt. Uz šito vietu atpakaļ, huligāni, davai. Oj, sorry. Bībērs pārbaudāt, vai viņi tur nāk tanki vai... Okur, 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 pie pipara, pie pipara visi! Nu viņi ir banāni. Kas tie par aš? Arti izmet. Ar tas šitas izmet bombas, izmet bombas? 6 sekundes. 5. Tur nevar braukt pārķīt. Vai šito rojam, šito nāka tiekšā. Nāka tiekšā. Norēku šito. Ej, 2 kodzi. Ir bijuši. Ejat, ejat no aizmugures iekšā un tiešā. Nē. Darmoš. Vai vismu aizdu mūt. Tu vari uzņemt. Es jau neuzņemšu. Mums ātri jāiztīrā, IBR. Ejam agresīvi, ejam uz priekšu. Tev ir čīpi, tev ir čīpi. Neatkāpjamies. 800, 800. Tad caušaujam, reiķi. Kas vēl 300 varbūt? 11. Tu varam 11. savā? Vaņčots, vaņčots. Izsīrat šito, izsīrat šito. Iešaujiet viens met man te. Pa vaņčotu. Šito, reku vaņčotu. Neviens neiešu. No fejens, no banāna pazūt. Tad pakaļā nāk 3 medi 4. Nekstiņ, es uzsūkšu. Sagatavošu. Es eju. Par sleepingam, ja tieši uz sleeping nē, bet viņam atkāpjam. Šim tevi nahmenizēs to līdzi, tev suporta nav. Iei pakaļ šitās... Saka, pušot 8. līniju, šitie visi, visi vienkārši ejat šitā, nahuj viņus, nesplitojat. Bļāc! Šitie trīs var uzēt šitā virsū tagad. Es, davai es eju virsū! Išāvās. Labi, labi. Ar, var... Da, viņš išāvīja! Persona arī. Huntmans, lai... Bļāc, išāvās viņš. Huntmans, ar reiz aiz uzēt. Neiz. Vaks, savāks. Anvicam. Kas tie par šotiem? Nu izšaujamies un atkāpjamies, izšaujamies un atkāpjamies, reāli. Es vēl gan uzņem. Ganais no šitās puses. Te ir viens vančots vidējs. Es prasu medi iešaujiet pa vančotu, lai man nav jātērē. Reāli, nu. Es vispār... Artizmu. Arta stūra ir, jā. Konstruktors. Ā, viņš. Nu, kur tu bēgsi pa jobā? Jā, šitais bija diezgan pārsteidzošs rašs. Bet man pārsteidzas, ka viņi kalnā sūtīja reāli 4 medus. Redzeris, viss aizgāja garām, neviens netrāpīja. Jā, normāli pipar. Un šajā situācijā tu esi krastāvčiks ļoti labi viņā spēlēja. Ka šie pārējie mums huligāns izšaujas, jāatpakaļ stumjas, izstumjas, krātās ar savu dirsu reiz no... Bļēt, ka mēs, mums tur ir vairāk vienkārši šī jāiet virsū. Es pat mistiskā kārtā trīs izšauju. Ai, labi. Tagad tev nav buzība, ar būs jāspēlē. Es nekļu. Ej, kur Antmens kopā ar šo strīkoli spēlē. Ai, mācās. Krabiks nulle. Viņam labas kartas. Oj, bļēc, jāņem īkas viņa. Jā. Prohorovka. Klusais. Karēlī atkal, karē, tā, labi. Varas Artu? Leopardu? Otro. Trīs IBR-i. Labi, es ņemšu IBR-u. Pagaidāt sekundīti. Trīs IBR-i.
ir 3 CBR. To liepāgi izdomāt, ko es gribētu to pirmo otru uzreiz rašot līniju. 2260. Ok, paņemšu. Timis un Lāme. Paņemt man 92? Vienu artu. Vienu? Tikai vienu, mēs rašojam agresīvi spēlēsim. Tu moši mādu? Bļaļs. Nekstam ir Leopards. Nē, es pats paņemšu Leopardu. Nekstam IBR-u. Ok, kaut kā tā. Es paliek. Cik ir čīfi 4? Ok, kaut kā tā. Ko viņi darīja? Viņi rašoja, ja šitie? Jā, diezgan agresīvi. Nu ok, labi, tad paskatīsimies, kāds viņam setups. Viņi rašu. Nē, pagaidī. Vai tas mēs nevarējām viņu Prohorovku vinnēt? Nē. Es... Nē, tas bija cits klāns. Tas bija cits klāns. Jā. Nekas? Jā, šos laik. Daram tā, visi velcaties uz šito pusi čīfi, ja? Viens mediums paliek te, ja? IBR agresīvi pārbaudāt, kur ir kaut viens mets, man jāzina, ja? Visi pārējie, bļēt, braucat uz šeinu un pa mežu 260 pa priekšu, ja? Un aizmūrē rašojat tā, ot, līdz šitai vietai čīfi, ieņems agresīvu vietu un atšaujat šito pusi, ja? Es paņemu šito. Sandan, jā, ok. Varu šito pusi spotošu. Prātīgi. Bļēt, viņi paši nāks. IBR, atšaujam IBR-us! Sapacujam. Jā, cik. Viņi paši nāks uz šeit. Viņi paši nāks pie manis divi smagi ātri. Ej, kur jau IBR ierā. IBR-us šaujam nost, IBR-us! Mums ar 200. Čīvs auk. Jā, uz bedre. Davai stāvam uz holdauna un strādājam, atšaujat, medi ieņemat! Kā jums šī firā? Fokusējam, vidi cik vanšotu, bļēt! Rezerves var izmest pa kaut ko? Izmet rezerves, viņi izmet rezerves. Bļēt, jūs varat ar fokusēt kaut ko? Pirmais, 277. Uz ķēdes. Bļēk aktīvāk uz torņiem strādājat, bļēk kāpēc? Ejat aktīvāk, davai konstruktori, ejam pretī, ejat pretī! Go! Go pretī ejat! Ejat pretī! Lāmē! Čīfi kamēr vēl dzīvo! Tuši kas tas ķēd? Septītais. Astoņsimt deviņsimt septīto. Tikai pā... Žitu! Ej lāmē, lūdzu, ej uz priekšu! Labi, jā. Ebrēs, viņš slēgt pišu pakausi. Rek, viņš ir. Davai, mēs medu vienkārši uz priekšu. Ejat, ejat un lecat. Čīf, ejat pāri lecat, ja varat. Mēs braucu šeini vidā, ejam iekšā. IBR sveiku konstruktori, ja varat. Vonšvits, vonšvits. Šitas noraujat šito vienu čīfu. Konstruktori brauc līdz galam. Čīfam iepisam, brauc galam. Tad nevajag braukt līdz galam, reāli. Vienkārši lec iekšā, viens pēc otrs. Brī! Kas tur jums lagu atkal? Arta vienkārši zala. Kas ļoti? Jākal Arta. Arta ir šeit, stūri. Jā, es aizsviešu Arta. Bļēt, man jātanko smago vietā ar Leopardu, bļēt. Dāj, kāpēc viņi. Vienna, bļēt.
Mēs nemākam fokusēt, ka tur cik valsts vainšotu bija, tas ir vienkārši, bļet, nemākam fokusēt, vienkārši, es nesaprotu, bļet. Mēs uztaisam vainšotus un pamētam, bļet, vienkārši. Ok, labi, kāda tagad bija kārta? Kolās pirmās septiņas lodas pilnīgi. Brādās tankam viss sānas zaļi, bļet, jūs paņem nodingu. Tā kādiem lādiņiem tu šau? Fugas. Fugas nevar. Bet tas jau ir garantēts damage, tur jau nevar nekā. Tā kā 140, to tur tak visus ar zem kalibriem ir jāšau. Nevajag graži kumuļus likt. Jā, nu es jau šau. Nu, hui zin. Labi. Čīfi tur ļoti labi. Mošam. Konstruktors. Krāpis. Pats. Tablete Iber tur pizdā, ble. Oj, labi, ņemam, bļēt, dahuja čīfus, ņemam, vienkārši dahuja čīpus. Varu artu? Vienu artu man nairāk nevajag, ņem čīpus. STB jau varu, ne? Jā, paņem STB. Labāk STB, vasim čais. Nezinu, bļēt, kā tu ar viņu spēlē, man patikšu. Nu, ņem STB, ņem. Katrā gadījumā ar STB gaņās labāk spēlē nekā 140. Labi, es neko neteikšu. Ar viņu ir grūtāk spēlēt. Jā, bet no 140 es ir tik daudz klankovis spēlēju. 5 randumu. Tā. Tādā ziņā es domāju. Ok, labi. Runājam fokusu. Tad es aizdomu, ka viņam būs vairāk resno. Ā, ne, nav resno. Ok, daram tā, Shell, tu prātīgi pa centru. Es braucu aiz tevis, jā? Jā, viņš šitai vietai. Nē. Konstruktors ir aiz tevis. Jābrauc man šeit. Tā jūs jau sūdus sataisīsiet atkal, ka es nebraukšu. Gribi jārvidis spēlējām. Jā, tu vidu tev atbalstā konstruktors. Skatāmies. Braucam uz C1 spizdīties. Bet skaties, ja tik līdz ir vairāk kā viens tanks tur iekšā, šel tā uzreiz projām. Brāc. Ideāli, prātīgi. Labi. Kur viņi nāk? Centrā nāk, ok, atpakaļ. Konstruktor nebrauc tur iekšā. Nu jā, viens. Ok, iekšā. Pārvēc Braucam šitos kaiņu vaik čīvs, kāds viens brauc atpakaļ, ātri brauc atpakaļ. Viens pārcīt skatās. Konstruktor atkāpies, lūdzu, nevajag tur būt. Tev jau jābūt bāze, sen. Tu tūlīt nomirs, senākoj. Ok. Bļēt, es teicu čīvus atpakaļ, nu labi, bļēt, kas te darās jāpa? Šī pipars pēdējais atpakaļ. Tipar. Nav viņu te nemaz, braucam atpakaļ visi, pametam divus čīvus te. Ok, bļēt. Vai kur viņš defo? Braucam visi atpakaļ, pametam divus STB te, un kā čīvus. Viss jau kāds ūkana hvitik. Dākmets paliek un STB viens, visi braucam atpakaļ. Paliek kāds vēl kāds tur, kāds mēdz, moš. Es palikšu tad, jā. Nepatpišam HP. Ok. Atpakaļ braucam, viņi nāk visi tur. Cik tanki tur nāk? Tur viens vai nāk? Kāpēc viņš nāk tagad tā? Kāpēc viņš izdomāja nāk? Labi, divi čīfiem jābrauc uz galu tāpat. Šaubu nav. Ko viņi? Tad es uz šajienu braucu. Viņam tur divi čīfi toši. A, tur ir divi. Tur, jā. Jā. Vai viens vai divi? Nu, šies tur nav viens pats, kas. Bļēt, šitais prātīgi tanks man tāda... Jā, es jau esmu gatavs bēgt. Daram tā! Čīvs vien te divi paliek un stop šitie paliek, te viens iebraucot, te centra izspotojas, mošiņi tad pušo šito vietu. Te viens tik čīvs spotojas, viens tikai čīvs spotojas. Ok, es iebraukšu. Es esmu... Te vēl viens... Vidlē, skaties, lai tevi no šitās vietas neatšauj. Jā, jā. Tā čīvs sēš divi to uzmanēs no trenes. Viņš kaut kur ieskrēja, tas ebrais. Kļēj.
279 šāvis. Sorry. Var to čifu, Džonu? Rekončīr, rekončīr, tas šāv. Nu, esmu tālu, tālu, nu šāv. Tu nopietni, čaļi, 279, bļet, vāze. Labi, davai daram tā. Pamētam Next un Darkmanu, visi braucam atpakaļ. Ok, kas tur lāmē? Tu tur iebrauksi centrā? Man tikai lago visiem lāmē. Sīkam vienīgi. Te braucu, te palēju šeieni tad. Lāmē, ne tur. Tevi tak no bāzes nošaus. Kas es lagoju? Pūk skrīt, triku nā... Ā, nē, es nenāk. Tu krabi vari darboties? Jo, tas vērš. Tur pa šitiem tas citu, nē. Krabi saka to spotot un ko to spotot. Mums vajadzētu pa salu mēģināt. Satēmējāmies tur lāme, kur augšā būs solīt. Jā, bet puskomandinos pa tādu mēģināt. Aizbrauc čelu šito pusi paskaties. Jā. 279 back. Ui. Atšaujam, atšaujam, atšaujam. One shots. Ideāli. Vai kur vēl viens back pa pļavu nahuj? Jūs tur... Māja. Tā. Es defasējuši. Ok, nu... Tā nav neviens, ja? Šajā pusē nav neviens. Davai daram tā! Defa. Šitie prātīgi, šitie tanki uz šeieni brauc, ja tu uz kontrolē. Mēs braucam te vairāk, izņemot divi tanki, pārējie braucam te lejā iekšā. Lejā, ja? Divi čīfi paliek te! Viņi šaus pa visurieni, jā? Tie pēdējie. Jā, un pārējie braucam lejā. Vairāk te tā. Šelsim nenomirsti, lūdzu. Atkāpies. Stabēs tur iegā. Atkāpies, tu tikai skaties. Viss kārtībās. Un es brauc prom, es brauc prom. Ok. Tad es... Nevajag riskēt. Jā, nebrauc, mēs tā brauc. Kāpēc trīs bāze paliekas? Divi teicu. Šitie... Šitie divi ej atklāt jau pis šitos, davai ātri. Mūsu uzdevums, mums jānorauž šitie, neuzņemot šotus no šitajiem. Konstruktors, jums jāskatās šitā malā, lai nerašo, ja jau ir jāskatās reāli. Ejam te iekšā, pa šajienē. Načos. Neko 279 jārts, lai met. Nē, nē, pa šajienē, pa šitajā. Bombas pa čīfiem ir 279. Jā, pa čīfiem, met! Ejiet no priekšā, draugiem, no! Načur pēc tebē. Poķiet, tad. Izmet. Dai, Santas ir aktīvāk, aktīvāk, ej! Nu, vien, kur nāk, nu, ejam aktīvāk iekšā. Kortis pa tevi. Bļēts, kurš tu... Sanders, nu ko tu stumi, nahu jāro, man tu kāpē mazāk. Ejiet iekšā, lēcāt, lēcāt iekšā. Es piespiežās pie šitā... Lēcāt iekšā. Kāds brauc? Nepilēšu, tā ir bērpēk. Bērts. Es divus tāmas novēršu. Neuzņemam no bāzes iekšā. Neuzņemam no bāzes. Nociestāt un mums jāiet pa vidu tagad. Uz manis ir divi esi. Tagad vajag šitiem čīfiem vilkties uz šeienē. Es redzim šeit stāvī kas. Jums tur mīnus 3 tanki, ja kas 3 uz mani skatās. Tas tā. Deku ārta, ārta. Ejat uz šeienē, es teicu, bļēt šitajiem. Šeienē. Stūtoši, jau labi. Huligāni neuzriet. Huligāns paliek. Lāme uzmanīgi. Vanšots. Pipars un Antmens ejat agresīvāk. Blindojat pa to STB. Tikai tip, lāme neriskē. Slīpik, nu ko tu lieni, bļāt? Sēžat, nahuj, gaidāt. Hujalna, bļāt. Gaidāt, kam ir divi čīfi, bļāt, cihā. Mums ir jārta. Tieši tā, mums jāgaidā divi čīfi. O, kur, bļāt, STBškā. Sanders ir piebrauc te pie stūrā. O te vod pie stūrā un paskaties šito. Šitam ir. Ok. Pipar uzmanies, jā. Viņi... Ā, ok, tagad uz mums ir... Ā, nē, joprojām laikam divi. Es netrāpīju. Ejiet virsū viņam. Ejiet virsū, jā, pipar. Ejiet un viens paliek augšā. Konstruktoru mēģina izdzīvot. Shellstream palīdz iebrauc te iekšā. Šito, Shellstream iebrauc iekšā. 77 izmanību. Tā labi. Bļēt, netrāpīju.
braucat. Es baigi nevaru līst. Nu, Liena te... Okej, labi. Ejam klāt, tu šeit! Ejam klāt, kur es! Kur es, ot šitie, vo! Es tēdus es tebe. Viņš brauc mani virs. Aizgāt. Pavīdzēt. Vidle ir HP, ejat iekšā. Blek, tur paliek! Blek, arī var jūs šeit, vai agresīvi paiesat, kaut kas pietēmē. Ejam iekšā to vidu, 277 raujā, Dvidle tanko. Ejau ne... Nu, ko jūs nemirstat? Mums ir trīs tanki, ja kas jums nu, mēs nevaram, cik vienkārši, jo mēs neprātīgā, blē. Daj šito izraujat, šitas skrien te virsū. Skrien vienkārši, huligāni. Es jau, ej, ej. Vai, kur ir tas imulis? Oh. Abi tagad šitā pusē. Tad nevarēja daskriet. Ses, es tev būs dusmīgs. Es viņam to neitu penetrēt. To visu laiku. Veči, blēt, nu Sanders ir nu lūdzu negrup mani ārā. Es tak prātīgi spēlēju, un man tagad būs pusi mazā HP, blēt, reāli. Priekš kam tu man iztumi jāra? Ir labi. Tā māja to labi vēl bija. Tā māja laužās nost, pohoj vienkārši. Brauc tajai mājai viršu, nu viss. Un tad, kad mēs pārvelkamies, netēlojam terminatorus, nahuj. Sēžam, gainam, kamēr tanki pārbrauks. Funky, tu te? Funkijs? Jā. Mums citadele vajag tevi. Nevar atnākt? I Karelija. Jontons arī ir ko. Jonton arī. Nemārāt. Tā, labi, davai, tā, es ko nomaino. Pīpāram lago. Daidam smadzenes lago. Da, Dvidlēj visu kārtībā, un. Oh. Sleeping tev tāpēc, ka 140. Ko no manis? Bļāds. Labs vakars, ko no manis? Kā Ibers? Shells, Funkijs, Ontons, Ibers, Antman, ņem... Varu artu paņem? Divas artas, jā, Krabis un... Nu ņem huligan artu. Konku? Vienalga, es nezinu. Tev kalni. Lai veicās. Thank you. Thank you. Ā, Krabi, kāpēc tu iepriekšējā kaujā izmeti pa to vienu čīfu? Rezervis, kamēr trīs bija piespiedušies pie tā stūra. Jā, rezervis... Tā, bret, pie tā kalna ir dirsā iemest, tur nevar. Es iemetu pa to, un tad viņš viņš savāca, un drīz visu tur palika 300 kp, un viņš jau bija bedrē. Jā, tāpēc nu, es metu pa viņu. Funky, tu te? Okay. Jā. Spiež. Sorry. Banzais noobs. Ko tad tas vēl tad? Tu iznēd, blēt. Ja pabeidza šo te... Labi, uz trešo advansu atnāca, kā krāsts. Dvidlē, blēt, negudroji. Mēs zinām, ko jūs darījat. Mums jau no... Nu, ne, papisām finālā. Amazing. Tā ir tiem botiem. Kas tas par turnieru? Zilonīši jāzīmē bija uz tautas lapas. Tādu arī spēlēm. Oj, davai, davai, blēt. Es atcās, kā es teicu, ka tas es tevi būs dusmīgi, es viņu Toni šo, viņš man tikko uzrakstīja. Atkal pat šeit ar savu. I love you. Davai, davai, viņš. 14 tikai. O, mazākumā, lol, labi. Padevā. Nekas, nekas. Bet 4 bieri. Daj standartu, jā? Visi zin, kur spraukt, jā? Zin. Jep. Davai. Šitie ir tikai uzmani. Nestrīmoju, es ierakstu kaut. Ir Timijs var paskatīties viņam tak, ja, man liekas. Jā, skatās. Bet vienkārši streamā labāk, redzēt, nekā Discord. Sveikam nē, nē, es pagaidām nestrīmoju, es ierakstu kaut kā vienkārši. Kurš brauc agresīvi? Ko tu? Es. Funky? Es. Vai prāt. Funky. Šeit es neskriešu agresīvi. Jā, es iebraucu viņu kru.
prvo mačoties. Jers. Imam tam šitam te huligan. Sam ti te srekao. Huligan, gajtao si? Hvala, Tulita pekos. Ste lada? Irijan. Metam pitan, gajtao si? Ok. Spots? Tak ti izmet sako. Kuram spots. Man spots, šitan. Okej, labi, čif aukša. Aukša, čif ili jedna ta aukša. Čif je aukša ili jedna ta. To njemi igraš, jesno, četren, tu čekaj agresiv, iskra, jesno s funkcijom. A just aukša. Je vinte buna aktiv, sradzat? Ja. A, okej. Brauc, tu brauc, brauc, šitaj, stani, brauc. Kopar vienu IBR-u var tad pat vēl aizbraukt. Aizbrauc spotu. Es spotu. Jaunā, daudz medu. Oj, blēd. Viņam ebrais vai no vidu vai no kaut ko šo nav. Nī no kalna blēdās. Okej, labi, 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 labi. IBR. Blēd, kas? Akal spots. Man galā prekšājas kaut kur ebrais uz nultās līnijas. Mums to IBR-u vai? Okej, labi, viņš tu lēja. Kas tas ir? Tak pēc ka, blēd, tu jūs atkal cik ilgi, blēd, stāvat, nepasaku. 907. Rezervs izmetu pa 2. Izmetu, jā, rezervs. Okej, labi. Kalnu vari mēģināt vai vēl nevari? Nu varu, davai. Pagai vēl ne 20. Patēmē jau kalnu. What the fuck? Kas ar to dēļ? Blēt vai mums tur? Blētis gaisma. Mīdā kaut kas nolūza tikko šeit kaut kur. Ok, man atkal izspitā. IBR nāk virsū iespējām. Vai kur IBR? Es tev piesaku, Funky, nu mēģinās. Vai kur centra IBR? Blin, netrāpīt. Ieskrēja akmeni. Ui, ui, labs. 2 sekundes ar vēl. Blēt, ieskrēja akmeni. Met viņš tur patās, viņam atpizdā, met tur patās. Vajag dašaut, vajag šaut! Nu, mēs tā dējām medi, tā kā. Kur? Cait nospanu. Jā. Gembo. Nav streiku šito te dauni. Tur, blē, pie akmeņiem būs diršā. Blē, boti jebanienā, ko viņi blendo rītī no augšas. Nu, pamēģi, viņam tā parās kaut kur skries un streiks nesējies. Nelienā no augšā. Blinda. Blinda. Viņš kā krazēl piespiedās padla. Viņu no šitās puses nevar izspist. Mums ārtē vienu pisaku vajag viņu. Jā, pabraucot ar akšu liepis viņa iekšā šitam pa šķirbu, blēt. Šitam višņu, šitam līniju. Šitie, ot, pretī, šitam akme, ot, tev ot braucot ar tevi pie akmeņa un viņu izspist. Viņiem te ir tūs. Vienīgi, ja tu ārtu paskrim pār. Dēvreiz no 0. Kontrolēt, es varu mēģināt šitam pisaku. Jo viņam tik embo STB, ko daži 97. Ā, ir bāzē. Anton. Nu? Pagaļš iekšā dēt viņu. Jā, bet jāiebrauc tā, ot, no augšās. Un jāpiespiežās tie klāt, lai tev kalns nenošauj. Pagaļ 20 sekundes. Beigts. Davai. Arta, satēmējaties te! Un Anton, tu tā mieri. Vai pat ne, vienkārši izskrien. Izskrien, nevajag liekt viņam. 9. 8. Brauc. Es kalnā līdīšu, visi kalnu tēmē, lai visi, lai visi aizņemtu. Nav viņa šeit. Ā, šeit kur? 30 HP. Jā, uj, jebāķi, kur... Huja... STB bāze. Savaksat ar tas? Ideāli. Kalnā ir tā huja. STB bāze. Divi vismaz STB ir bāze. Abi neskainat lūdzu pa vienu lietu. Jā. Anki, tu brauc. Es satēmēšu uz bāzi. Es arī kur ir paskatīties kalnu? Es mēģināšu, bet reāli. 5 sekundes un varu... Viens, viens, viens. Tur ir 3, tur ir 3. Uz kēdes, uz kēdes. Tebe kēde, IBR's. IBR's tepat tāds bija. A vidu nav IBR's, arī kur IBR's. Vai ir vajag IBR atšaut? IBR's. Atšaujiet. Esam iepisīgi. Es viņu varēšu vēl iknost. Funky pagaidi. Ideāli. Ok, nice. Labi, pu šitie medi jau... Labi, satēmēties tagad kalnu, tagad vajag skatīties tos... Visi satēmējamies kalnu. Un kalna šo... Te vēl tas te... Pohu. Vai, kur ir visi, davai, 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 šaujam. Normāls pūznes, tā. Nu,
Nu, davai, daram tā. Ok, rāk, ačo, ja medi, medi, medi! Tā, nāk tuvāk, ja varat, bet labi. Tā. 16 sekundes, palīdzēšu. Ja viņi man ir AP lodēm šāvis tur cits, tā kā, laikam padevušies. Kēde. IBRs. Nā, tā man IBR. Nu, proši. Vienkārši dzīvo tur. Akmiņ. Labi. Jābūt jāsāk. Iedevu vienu šo to. Sezam to malo. Netrāpju. Man šis palika, bet... Ah, nu, okay. Ai, blin. IBR sanā ilgi. Bordiers. Ejat uz priekšu tie medi, jā? Cerēs, ten IBR mazāk tiešu mēģināt. Jā, čīfi, davai 2-7-9. Nevajag pie kalna iet klāt. Jā, varie braukt jau, amazam. Mēs tad vācamies šitajā testūrī. Jā, bet viens piebrauks 2-7 te, jā, viens kaut kur paliek te un cipā pārēji, lai viņi, ka jūs uzrašo, jūs varētu nolfokusēt. Viņiem bāzē vismaz divi tanki blendoši to krūmiņš, lai... Medi tā. Medi, jūs varat satēmēties vēl kalnu, redzēt kaut cik? Apstājoties. Nē, nē. IBR vietārši nolaidies lejā, cik viņam tam HP bija sūdām? Es viņu varu paņemt. Ej, iekšā, lec virsu. Vei, kur viņi ir. Bļēts, tā bija slikta. STB šovi, braucat medi uz bāzi. Timī pagaidi, nespīdi. Bļēt, STB pa mani šovi. Visi es projām, jo. Čīf, brauc klāt, visi braucat klāt. Medi rašojat malu no sto. Čīf, brauc klāt, next. Nē, viņš to šo laikam slēdzās. Amazing karta. Savu nosimot no STB. Vai, kur viņš ir? Rašu, rau, ja tev... Davai, ejiet tiekšā, davai, go, go, ejiet tiekšā un te uz kalno. Kas, bļēt? Sakaidam nekstu. Lorenz, man nāk, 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 viņš kļūtās. Atšau, ja tā to, jā. Tantmans var uzņemt. Vēl, viņi visu mani to. Ritenis. Pirmo medu, 140 to visu. 45. Fokusē un ņemam bāzi. Lančats. Vienkārši fokusējot. 600-nieks. Lančats. Tagad 907. 1500. Ibieras psif. Bļēt, es... 907. Es bļēt ieciklējos, ka braucu garām. Lančats. STB. Es viņam netiek klāt, es 277. Mobil. Tvoja vlaška pavrīzdienā. Skorst perizarētki snižinā. Ok, labi, ņemam bāzi. Ok, labi. GG. Labi. Nu, šis bija labāk. Šis bija labāk, jā. Nice. Nu, ko trešo vēl izspēlējam? Ka jau svīdēji lielie sanāca. Nē, nihojā. Jā, ja spēlīt, tas jāspēlē. Nu, dvidlē, nu. Esi tak cilvēks. Atbalst. Es jau te divas stundas jau vienkārši tik kratu. Nemalo, stundu 30. Jebalo, tagad vēl pusstundu, gribēs gaidu, pizdēts. Jūs visi tikai tas manīt? Nu, pagaidi drusku lūdzu. Nu jā, 25 minūtes pasēļš pagaidi. Ā, nē, jūs randumā tagad varat iet spēlēt, es domāju par vispār. Es domāju, ka aiziet